Re, viss ēters ir te! Un ļoti būtiska nakts ir šī nakts uz sestdienas zinātnieku nakts visā pasaulē arī Latvijā. Daudz dažādas aktivitātes praktiski visas augstskolas organizē. Mēs skatāmies, ka, piemēram, Rīgas Stradiņa universitāte aicinās iejusties zobārsta lomā un uzzināt vairāk par nanorobotiem. Savukārt Ventspils augstskola izzināt kosmosa dzīves. Un tur jau tas lielais šķīvis. Jā. Un arī Rēzeknes tehnoloģija akadēmijā daudz interesanti pasākumi. Bet arī tepat Rīgā. Ķīpsalā notiek zinātnieku nakts un notiks dažādi eksperimenti, un daļu no tiem iepazīs arī Ilze Skudra. Šobrīd tiešraidē pieslēdzamies viņas atrašanās vietai. Ilze, labrīt, stāsti, kur tu esi? Labrīt, skatītāji, esmu Ķīpsalā. Un jā, šonakt, vai precīzāk šajā vakarā, daudziem apmeklētājiem būs iespēja ielūkoties tuvāk un saprast, ko dara zinātnieki, kāds ir viņu darbs, un varbūt pat iesaistīties un mainīt savu profesiju un kļūt par zinātnieku. Šorīt sarunāšos ar trīs kungiem. Vispirms uzrunāšu Valteru Kazu no Elektrotehnikas un enerģētikas fakultātes Vides aizsardzības un siltuma sistēmu institūta. Kurš vairāk pastāstīs par to, kā ar augiem var ražot elektroenerģiju. Labrīt, Valter! Labrīt! Tad pastāstiet, kāds ir šis eksperiments? Šis eksperiments vispār radās tieši saistībā ar zinātnieku nakti, jo mēs ar kolēģiem skatījāmies, ko mēs tādu interesantu varētu parādīt skolēniem. Un tad mēs uzzinājām, ko mēs kā jau bijām zinājuši, bet mums radās iespēja pārbaudīt, vai no augsnes var iegūt elektrību, un pareizāk būtu teikt, vai no baktērijām, kas ir augsnē, iespējams saņemt elektrību. Jo tas notiek tā, kad augi, un augsnē ir baktērijas, un augi caur saknēm izdala organiskas vielas, kuras baktērijas var sadalīt, un tā mēs iegūstam protonus un elektronus, un mēs varam ievākt elektrības ražu. Un tagad mēs pamērīsim, cik ir spriegums dotajā brīdī. Aigus. Šeit gan skatīties. Kaut kas uzrādās? Jā, mainās. 2,8. Jā, tie ir 2,8 volti. Un šad tad mums izdodas arī ieslēgt spuldzīti, un vai tas izdosies šoreiz, to uzzinās skolēni, kas ir atnākuši, kas pēc pāris stundām pie mums atnāks ciemos. Paldies, ļoti interesanti, bet es, kā jau teicu, neesmu viena pati, man vēl tepat blakus Uvis Dredžels, viņš ir Rīgas Tehniskās universitātes studentu parlamentu pārstāvis. Uvi, lūdzu, pastāstīja par to, kas notiks ārpus Ķīpsalas telpām. Jā, tātad kolonādē notiks studentu parlamentu rīkotās aktivitātes, jeb mēs būsim uztaisījuši spiegu tuneli, varēs iesties spiegu ādā, iet caur lāzeru tuneli, tur būs dūmi, lai varētu redzēt to staru, un jāmēģina izkļūt cauri nepārājot to lāzeru staru. Protams, vēl būs iespēja arī pārbaudīt fizikas likumus, bērni varēs taisīt katapultas no parsta koka un karotes un pārbaudīt, kā fizika strādā tur. Vēl mēs esam sagādājuši sumo robots un bērni varēs iepazīties, kā tie sumo robotiņi cīnās un būs eksperti klāti, kas mācēs pastāstīt sīkāk par tiem. Protams, būs vēl kaut kādas interesantas darbnīciņas, tādas mazākas. Būs arī fotostūris, kur varēs ar spīdīgām vielām nobildēties, tāds tā kā ķīmiķu vairāk. Daudz dažādu aktivitāšu. Kā varbūt pašam šķiet šobrīd jaunatne vairāk pie datoriem, telefonos? Vai tā ķīmija un fizika arī interesē? Nu, fakultātē mums daudz mācās, un pašpārvalde arī diezgan daudz ir iesaistījušies. Tāpēc, domāju, pamazām rodas vairāk tā interese par ķīmiju un fiziku. Iepriekš, laikam, nav bijis tik daudz, jo tagad tieši uz pašpārvaldi pieplūst daudz cilvēku. Tātad interesi ir, un nākotnē noteikti fiziķu un ķīmiķu zinātnieku mums būs. Noteikti būs. Jā, plašāk arī par šo te zinātnieku nakti lūkšu pastāstīt materiālu zinātnes un lietišķās ķīmijas fakultātes dekānu profesoru Valdi Kokaru. Labrīt! Labrīt visiem zinātkārajiem! Jā, kādas aktivitātes ir ieplānota zinātnieku naktī? Nu, jāsaka tā, ka vispirms jau jūs... Dosim jums iespēju redzēt mūsu fakultāti, kas ir nesen atjaunota ar modernām laboratorijām, kā jūs jau šeit varat redzēt. Nākošais mūsu uzdevums ir parādīt to, ka ķīmija mums ir visapkārt, un bez tās nav iedomājama labklājība, ka mēs ik viens esam
ķīmiķis. Mājās cepot pankūks, risinās ķīmiskās reakcijas, ko mēs izmantojam. Tas, ka bez vairs ķīmijas mēs nevaram iedomāties šo dzīvi. Jā, mums būs gan radošās darbnīcas šeit, kur jūs varēsiet paši, piemēram, jūs rapšēļu, ziniet. Mēģināsim iegūt dīzeli, ja? Dīzeļa degvielu šeit pat uz vietas. Tātad nākošais, ja ziloņi tīrīt zobs, kādai būtu jābūt zobpastai? Mēģināsim noskaidrot šeit. Nākošais, mēs visi zinām, kas ir gaisma, ja? Bet izrādās, ka ir redzama un neredzama gaisma. Un mūsu fiziķi pastāstīs, kā viņam iedarbojoties šī te redzamā, neredzamā gaisma ar mūsu ķīmiķu sintezētājiem vielām, kaut ko pilnīgi savādāk iedot. Mēs varam hologrammas ierakstīt un tā tālāk. Ja? Tātad, ko vēl var pieminēt? Kas ir mākslīgie kauli? Paskatīsimies, redzēsiet. Nākošais, transtaukskābes, tur konservanti, tur krāsvielas šīs te. Ja? Arī redzēsim, kas tas ir, cik labs, cik slikts. Ja? Un es ceru, ka pēc mūsu tikšanās šovakar jūs aiziesiet mājās ar labu garastāvokli un vēlreiz padomāsiet, varbūt, kad mēs varam arī nākotnē kaut ko labu dabūt, bet tikai būs jāmācās. Tagad ir īstais brīdis, lai parādītu kādu eksperimentu un iedvesmotu tos, kuri šovakar plāno apmeklēt šo pasākumu. Jā, nu, jāsaka tā, ka katru stundu notiks arī šeit demonstrējuma fakultātē, jūs kaut kādas brīnumiņas lielākas vai mazākas redzēsiet. Bet šoreiz, varbūt mēs kopā varēsim kliedēt nezināšanas miglu. Spriekš jaunieši! Visi tiekaties šeit būs interesanti noteikti ne tikai Rīgā, bet arī Salaspilī un Papē. Zinātnieki, tā ir mūsu nākotne. Pilnīgi noteikti. Paldies jums. Nu, kā pa miglu? Kā pa mākoņiem. Tas bija ļoti jauki.